Konkursē Alfa mācību centrs ir ar krienu pieredzi jau 17 gadus pieaugušo izglītības jomā darbojamies. Un patiesībā pēdējo gadu laikā esam apmācījuši pat vairāk nekā 7000 izglītojumu, pateicoties sadarbībai Valsts izglītības attīstības aģentūra mācības pieaugušiem projektu. Covid laiks ir ieviesis izmaiņas mācīšanās paradumos, un mēs no klātienes mācībām esam pārgājuši lielākā daļā gadījumu uz attālinātajām mācībām. Ir cilvēkiem dažādi viedokļi, vai tas ir labi vai slikti, tāpēc es labprāt pastāstītu, kāpēc tas ir labi. Viena no priekšrocībām, ko cilvēki min, tas ir ietaupīts laiks un nauda tīri uz loģistikas jautājumu risināšanu. Ja. Jūs varat turpināt būt darbā un vienkārši pieslēgties attālināt mācībām. Jūs varat atrasties ceļā un mācīties, jūs drīkstat būt mājās, jo jums ir jāpiesaka bērns, jo citādi jūs nevarētu nākt mācīties. Jūs varat pieteikties mācībām no jebkuras vietas Latvijā, arī no attāliem reģioniem. Jūs varat būt jebkurā pasaules vietā un jūs varat piedalīties mācībām. Pretējā gadījumā jums nebūtu iespēja mācīties. Vēl viens iegūms jāmin noteikti ir tas darbs grupās. Ja citādi sadala auditorijā pa grupām un viens otram varbūt traucē ar savu pļāpāšanu, jo ir troksnes klasē, tad sadalot šajos tā saucamajos breakout rooms, jeb sarunas istabās, ja, tad viens otram netraucē un pedagogs netraucēt, var apmeklēt. Manuprāt, liels iegums, un to arī ļoti daudz izglītojumā ir atzinoši, tas ir ierakstu skatīšanās pēc arī pēc nodarbībām, pēc mācību beigšanās. Tad viena lieta ir, ka jā, kad ir šie te Zoom ieraksti, jūs arī mācību procesā varat, ja nesadzirdējāt, varbūt internets bija kāds pārtraukums un nevarēja sekot līdzi, tad var pieslēgties ierakstiem un noskatīties atkārtot. Mūsu ieteikums noteikti ir padomāt par iespēju pieslēgties ar diviem ekrāniem, jo tad jūs varat vienā ekrānā sekot līdz prezentācijai otrā strādāt. Mācību periods atkarībā no tā, kādu programmu jūs izvēlaties, var būt no pusotra mēnesi līdz apmēram 5 mēnešiem. Jaunums, kas ir tapis sadarbībā ar mobilo sakaru operatoru Bite, mēs mācību laikā un kopā līdz 6 mēnešiem nodrošināsim bezmaksas telefonu sakarus un telefonu sarunas un internetu, bezlimita internetu Latvijā un līdz 35 GB Eiropas ekonomiskā zonas valstīs.